Re, viss ēters ir te! Latvijā ar koronavīrus izraisīto slimību COVID-19 inficējušies jau 347 cilvēki. Kā zināms, pēdējo divu nedēļu laikā Latvijā atgriezās ievērojams skaists valsts piederīgo, un viņu atgriešanās ceļš bija atšķirīgs, un tieši pirms divām nedēļām infektologs Uga Dumpis intervijā Rīta Panorāmai minēja, ka šis brīdis būs absolūti svarīgs. Vai izdevies izdarīt maksimumu? To šorīt jautāsim infektologam Ugam Dumpim, ar kuru šobrīd esam sazinājušies. Labrīt! Latvijā pieaug ar COVID-19 inficēto skaits. Šobrīd šis skaits ir 347. Pirms divām nedēļām, kad bijāt studijā pie mums, šis gadījums skaits bija 30. Ir arī vairāk gadījumu, kuri nav izsekojami. Kā jūs teiktu, vai saslimušo pieaugums un arī neizsekojamo gadījumu skaits bija neizbēgams? Jā, nu pieaugums bija noteikti neizbēgams, jo ir iebraukuši Latvijā vairāki tūkstoši cilvēku. Un lielākā daļa no šiem gadījumiem arī ir atklāti šiem atbraucējiem vai viņu tuviniekiem vai paziņām vai darba kolēģiem. Līdz ar to šie skaitļi, nu, viņi bija praktiski neizbēgami. Tas, ka ir inficējušies citi cilvēki un parādās gadījumi, kuri nav it kā nevar atrast saistību ar citiem slimniekiem, tas ir satraucoši, bet joprojām šis gadījums skaits ir ļoti neliels. Un ko varētu paredzēt tālāk, būtu tas, ka tagad samazināsies to atbraucēju skaits un viņu radinieku inficēto skaits. Un mēs paliksim tikai ar tiem gadījumiem, kas ir vietējie. Un tad mēs varbūt varētu teikt, redzēsim īstos skaitļus, jo ir pagājuši jau divas nedēļas un vēl jau, protams, vēl ieradās prāmis, vēl ieradās kādi cilvēki, bet lielākā daļa jau ir atbraukuši. Tā kā šis paaugstinājums, skaitļu paaugstinājums bija sagaidāms un es gribētu norādīt, ka nedēļas laikā aptuveni katru dienu jauno gadījumu skaits ir vienāds. Nu, neliels palielinājums bija tātad vakar, kas nozīmē, ka infekcija tiek kaut kādā nu, veidā kontrolēta, jo ja tā būtu nekontrolēta, tad, piemēram, nedēļu vēlāk vienā dienā būtu nu, vismaz divu pusreiz vairāk gadījumu. Tā kā izskatās pagaidām, ka mūsu ierosinātie pasākumi un ieviestie pasākumi ierobežo infekciju Latvijā. Mm-hmm. Par pasākumu? Jā? Tā būs tāda rūpīga. Bet par pasākumiem runājot, nu, kā zināms, tad valdība vakar arī nāca klajā ar jaunu papildinājumu, proti, ka publiskā vietā drīkst atrasties tikai divi cilvēki un viss pārējais joprojām par 2 metru distances ievērošanu. Vai jūs redzat, ka arī tas ir būtisks solis, lai vēl vairāk samazinātu infekcijas izplatību? Un vai, teiksim, kaut kādas masveidīgas kontroles, mēs runājam arī ar policiju, viņi teica, jā, protams, viņi vēl pastiprināk to visu uzraudzīs, vai tas viss ir pareizā virzienā, vai ir kaut kas vēl vairāk nepieciešams klāt? Kā jums šķiet? Es domāju, nē, tas ir vienkārši, lai šie pasākumi ir, lai mēs realizētu to, ko mēs jau taisamies darīt. Tātad samazināt cilvēku tikšanos attālums ar diviem cilvēkiem, 2 metri. Tātad tas viss pastiprina tos pasākumus, kas jau ir pieņemti. Es dzirdu katru dienu ierosinājumus, ka jādara kaut kas vairāk, tagad viss ir jāslēdz ciet un kā Lietuvā un 2 nedēļas tā tad dzīvo, varētu teikt, tādā vairāk karantīnas režīmā kā Latvija. No paša sākuma Lietuvā bija šie pasākumi daudz agresīvāki. Un es tam nepiekrītu, jo mums tiešām jāskatās uz skaitļiem. Es neizslēdzu, ka kaut kādā brīdī mums šī pasākumi būs jāpastiprina, bet pagaidām mums ir jāmācās dzīvot, kā mēs esam dzīvojuši, pareizāk sakot, jāmaina to, kā mēs esam dzīvojuši. Un ir arī piemēri, piemēram, Hongkongā arī viņi apstādināja visu, it kā, es neatceros, 2 nedēļas vai 3 nedēļas,
Un tikko viņi palaida mazliet vaļā šos pasākumus, tā infekcija atkal parādījās. Un jāņem vērā to, ka sēdēšana pilnīgi mājās, tātad neļaušana iet ārā, nestrādāšana, tātad noved atkal pie smagām psihosociālajām sekām un citu slimību pāsināšanos. Tā kā mums ir jāmēģina kaut kādā veidā dzīvot tā, kā mēs varētu dzīvot ilgstošas epidēmijas apstākļos. Andrejs Grišins no Valsts policijas šorīt minēja, ka visvairāk pārkāpumi ir gados jaunāku cilvēku lokā. Nu, tas saistīts ar pašizolācijas pārkāpumiem. Kā pārliecināt gados jaunākos, lai maksimāli novērstu to, ka viņi ir tie, kas inficē gados vecākos, kas ir šī riska grupa? Jā, nu, es nezinu, kā pārliecināt. Tas, protams, nav viegli un pat Itālijā pie visskarbākajām karantīnām tātad bija cilvēki, kas nesadarbojas, joprojām laikam nesadarbojās, bet mums ir jāskatās, protams, vienmēr būs individuāli gadījumi, kuri kaut kādā veidā izsprūks, bet mums jāstās sistēmiski. Ja mēs tā, tad lielākā daļa, pārliecinoši lielākā cilvēku daļa ievēro noteikumus, tad šiem pasākumiem būtu jābūt efektīviem. Un tiešām policija varētu palīdzēt tā, tad, nu, tai daļai, kas novaldīt to daļu, kas neievēro notikumus. Jo nav jābūt tā, ka epidēmija gadījumā nav tas, ka viss 100%. Piemēram, ja 100 atbraucēji atbrauc, piemēram, ir inficēti un viens vai divi neievēro noteikumus, bet pārējie ievēro, tad atkal nu, epidēmija beigās, protams, viņiem jāievēro, viņus var atrast, izskaitļot, bet epidēmijas apmērs mazinās. Tātad mūsu uzdevums ir šo apmēru, kādā veidā cilvēki sadarbojās paaugstināt. Līdz augstam procentam, un tad jau stāvoklis var stabilizēties un uzlaboties. Un es varbūt atkal gribētu precizēt, ka mēs šeit nerunājam par to, ka mēs tagad visu apstādināsim un šī infekcija no Latvijas pazudīs. Tas saucamais Ķīnas variants. Jāsaprot, kādus resursus Ķīna iegrūda, var teikt, Uhaņas pilsētā, kāda palīdzība nāca no ārpuses Ķīnas iekšienē, var teikt. Mums šajā situācijā nu, neviens īsti palīdzēt nevar. Mums jāturpina dzīvot kaut kādā veidā, jātiek galā pašiem. Mēs nevaram pilnīgi visu apstādināt. Bet es vēlreiz saku, mēs kaut kādā brīdī, ja epidēmija, ja skaitļi augs, mums būs droši vien atkal jādomā par papildus pasākumiem. Bet šai brīdī analizēsim skaitļus, darīsim to, ko mēs pagaidām, manuprāt, daram labi, tātad diagnosticējam slimību, izmeklējam epidēmiskos gadījumus un skatīsimies un domāsim, kādus pasākumus ieviest, varbūt kādus atcelt, tātad šis ir ļoti dinamisks process, tādas absolūtas receptes pasaulē nav, kā šo visu novadīt. Mhm. Droši vien neizbēgam arī tas, ka agrāk vai vēlāk, nu, kā arī mēs zinām, ir ziņas par to, ka mediķi saslimst. Kā jūs teiktu, cik efektīvi mums šobrīd ir izdevies ierobežot to, nu, lai tas nebūtu masveidīgi, jo it kā katru dienu mēs uzzinām par kaut kādiem jauniem gadījumiem saistībā ar medicīnas personāla saslimšanu, bet kā jūs teiktu, vai tas arī ir tādās pieļaujamās un saprotamās un pat prognozējamās robežās? Protams, tas ir ļoti sliktas ziņas, bet es gribētu atzīmēt atkal to divu nedēļu nosacītā miera periods mums ļāva dabūt aizsargu līdzekļus. Jūs redzējāt vakar lidmašīnu, tātad, piemēram, radīs slimnīca varēs pilnībā pāriet tādu pareizu aizsardzības taktiku visas Latvijas slimnīcas. Un vēl 5 dienas atpakaļ mums tiešām bija jātaupa katra ķirurģiskā maska. Un tāpēc es domāju, ka šo individuālo aizsardzības līdzekļu, kā arī zināšanu un izpratnes pieaugums mediķu vidū, varētu pasargāt šī, no infekcijas. Tātad, principā, mediķi var aizsargāties pareizi strādājot un pareizi kontaktējot ar kolēģiem, bet tā ir liela māka. Mēs neesam pieraduši šādi strādāt, bet tas ir iespējams, ka pietiek visi līdzekļi. Un mēs tiešām redzam, ka
šī laika nofilcināšana, varētu teikt, šī ierobežošana mums palīdzēja nu, tātad saņemt šīs kravas. Spānijā, Itālijā ārsti strādāja bez cimdiem, bez maskām, nu, par paštaisītām maskām vēl nedēļu atpakaļ. Tātad mums ir zināmā mērā nu, tādas iespējas tagad strādāt pareizi, vismaz uz kādu laiku. Es ceru, ka arī tas turpinās, jo ir atrast šī ražošana, šī iespēja dabūt šos individuālos aizsardzības līdzekļus.